Režisors Jevhens Titorenko ir ieraudzis karā kopš 2014. Gada, un viņš sevi uzskata nevis par kinorežisoru karā, bet gan par karavīru, kurš dokumentē karu. Viņš karo neatliekamās medicīnas bataljonā, kas ievainotos burtiski izvelk no kara lauka un nogādā slimnīcās. Vitālijs Mānskis ir jau pirms gandrīz 10 gadiem emigrējis no Krievijas, un šobrīd ir Latvijas rezidents, šeit darbojas viņa studija Vertov. Ukrainā dzimušo Mānski vienmēr ir interesējuši politiski akūti jautājumi. Abiem autoriem sadarbojoties, veidojās filmas Austrumu fronte koncepts. Ženja, viņš filmēja šo stāstu, bet Ženja ir arī stāsta varons. Un Ženja nevar būt gan varons, gan arī komunicēt ar saviem biedriem. Tāpēc mēs sapratām, ka ir vajadzīgs trešais skatpunkts. Šāk za šākam, krok za krokam. Mēs soli pa solim lēmām par šo dzīves un kara balansu, šausmas un cerību. Filma Austrumu fronte Berlīnes kinofestivālā tiek rādīta sadaļā Encounters – tikšanās, kurā tiek izcelti novatoriski un neatkarīgi kinodarbi. Filma stāsta par karu no karavīra un glābēja pozīcijām. Pirms filmas seansiem Berlīnē uz ekrāna tiek izvietots paziņojums. Filmā ir iekļauti nežēlīgi kara darbības skati. Tas tika filmēts gan ar GoPro, gan ar iPhone, gan ar kameru. Viss bija atkarīgs no apstākļiem. Parasti telefons man bija piestiprināts pie bruņuvestes. Tātad tas ir kā no pirmās personas – subjektīvā kamera. Filmu skatīties ir grūti, asinis un izmisums ir īsts, bet tā ir liecība par šo traģisko laiku un cilvēkiem, kas nezaudē drosmi un uzticību Ukrainas uzvarai. Šī filma ļauj izjust to, kas notiek. Bet, kad notiek karš, ir ļoti svarīgi sajust šo karu. Šim karam vēl nav fināla, un šai filmai arī nav fināla. Pirmizrāde Latvijā notiks festivāla Ārdok Fest noslēgumdienā 8. martā. Daira Āboliņa no Berlīnes kinofestivāla.